trešdienas vakars ir klāt, un esam gatavi sākt Latvijas loto izložu raidījumu. Šovakar ar mums kopā Nora Mona Šenere. Labvakar! Man ļoti patīk šie trešdienas vakari, kad kopā varam piedzīvot daudz interesantu un labu lietu. Tiks izlozēti skaitļi, noskaidrotas uzkrājuma prognozes un sveikti papildspēļu uzvarētāji. Interesanti būs gan tiem, kuri reģistrējušies kādai no šodienas izlozēm vai papildspēlēm, gan tiem, kuri vēl tikai par to domā un pašlaik tikai jūt līdzi. Taču ja vēl šovasar kārojat tikt pie jauna elektroauto, ar līdzi jušanu vien nepietiks. Līdz papildspēles Viking Loto elektroauto finālam laika vairs nav daudz. Cik daudz Viking Loto kvītis bija piereģistrēta šai priekšpēdējajai izlozei? Interese ir bijusi patiešām liela. Nedēļas laikā tika pieteiktas 2140 kvītis, un mums ir zināmi arī laimētāju vārdi. Pie 1000 eiro šodien tiek Ruta Miķēne un Līga Kravaine, bet par 12. Pretendentu uz jauno un moderno automašīnu ir kļuvis Guntars Ākuls. Kurš aizņems pēdējo brīvo finālu vietu, uzzināsim jau pēc nedēļas. Bet 25. Augusta lielajā fināla izlozē noskaidrosim, kurš no 13 finālistiem turpmāk brauks ar jaunu elektroauto un kuriem tiks vērtīgie naudas laimesti. Bet tūlīt uzzināsim, kādi notikumi risinājās vakardienas Eurojackpot izlozē. 15. Augusta Eurojackpot izlozē varēja laimēt 13 miljonus eiro. Un šoreiz tika izlozēti šādi skaitļi. 12, 21, 23, 26, 41 un papildskaitļi šajā reizē 5 un 6. Piecus skaitļus un abus papildskaitļus uzminēja viens spēlētājs Vācijā. Viņa laimests ir vairāk nekā 14 miljoni eiro un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Cik vērtīga būs 18. Augusta Eurojackpot izlozes uzkrājuma prognoze? Tā kā tika laimēts Eurojackpot uzkrājums, tad piekdienas vakara izlozē iespējams laimēt 10 miljonus eiro. Šo izložu vakaru turpināsim ar Džokers ciparu izlozi. Lai pretendētu uz kādu laimestu šajā izlozē, noteikumi sekojoši. Piedaloties kādā no skaitļu izlozēm, neaizmirstam ar jā apstiprināt dalību. Vai ticis kāds laimests uzzināsiet, salīdzinot izlozētos ciparus ar kupona numura cipariem? Jo vairāk ciparu no beigām sakrīt, jo vairāk naudas laimēts. Veiksmīgākais scenārijs būtu, ja sakritīs pēdējie 6 cipari, jo tad būs laimēts Džokers lielākais laimests – 150 tūkstoši eiro. Džokers pirmais cipars 9, otrais 5, trešais 7, ceturtais 6, piektais 6 un sestais, kas ir arī papildskaitlis 9. Papildspēlē Džokers laimējuši kuponu numura cipari 9, 5, 7, 6, 6, 9. Un nu ir pienācis laiks mūsu tradīcijām bagātākajai izlozei. Vai esat sagatavojuši savas Latloto 5 no 35 biļetes? Esmu droši, ka tās jums ir par rokai jau kopš brīža, kad izlozējām papildskaitli. Bet ar to drusku jāpagaida. Vispirms uzzināsim, kuri 5 skaitļi bija jāatzīmē, lai šovakar pretendētu uz vairāk nekā 51 tūkstoti eiro vērto Latloto uzkrājumu. Ja būsiet trāpījuši precīzi, tad gan jāsteidz lūkot, kas ar papildskaitli. Tas varētu būt ļoti satraucošs brīdis, jo ja sakritīs jūsu izložu kvītīs norādītais un pirms brīža izlozētais papildskaitlis, būs laimēts Latloto lielais laimests – 151 813 eiro. Latloto 5 no 35 pirmais skaitlis ir 15, otrais 25, trešais 5, ceturtais 30, piektais 11. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 5, 11, 15, 25, 30 un papildskaitlis šovakar ir 9. Un
kāda ir šī vakara Joker 7 veiksmīgo ciparu kombinācija? Es precizēšu. Šī ir ne tikai veiksmīga, bet arī ļoti vērtīga ciparu kombinācija. Jo dalība šajā izlozē var vainagoties ar ļoti vērtīgu laimestu. Ar vienu noteikumu. Ja sakritīs visu 7 ciparu kombinācija. Ja tā notiks, tad jūs varēsiet sevi sveikt ar laimētu traki lielu naudu – 750 tūkstošiem eiro. Joker 7 pirmais cipars 5, otrais 9, trešais 1, ceturtais 0, piektais 0, 6. 8. 7. 7. Papildu spēlē Joker 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 591 008 7. Un nu pienācis brīdis, kad uzzināsim, kā šovakar veicies mūsu izložu dalībniekiem. Jūsu uzmanībai Latloto 5 no 35 izlozes rezultāti un lielais laimests uz nākamo izlozi. Tagad īpaši vērīgiem jābūt visiem papildspēles bagāts dalībniekiem. Ja Moment Loterijā ir pašai sava papildspēle, tā ir priecīga ziņa visiem tās dalībniekiem. Pat ja izrādās, ka iegādātajā biļetē nav laimesta, dalībai papildspēlē nepieciešama tieši tāda nelaimējusi biļete. Varētu teikt, to piereģistrējot, tai tiek dota otra iespēja atnest laimestu. Cik daudz biļetes bija pieteiktas šīs dienas izlozei? Nedēļas laikā otrajai iespējai tika piereģistrētas 12773 nelēmējušas bagātas biļetes. Un lūk šodienas veiksminieki. 500 eiro šodien lēmē Denis Ļitvīnovs un Elīna Ivanova, bet pie 1000 eiro tiek Andis Rubens, Inese Līga Kaminska un Romāns Morozovs. Trešdienas ir arī Viking Loto dienas. Un tā ir ļoti laba ziņa visiem tiem, kuri vēlas pretendēt uz miljonos mērāmiem laimestiem. Jo vairāk dalībnieku loterijai, jo vairāk naudas iespējams laimēt. Tādēļ mēs esam priecīgi būt šīs lielās Ziemeļvalsts loterijas dalībvalsts. Vai esat gatavi uzzināt, kuri 6 skaitļi un Viking skaitlis bija jāatzīmē, lai šovakar varētu pretendēt uz 4.100.000 eiro vērto uzkrājuma prognozi? Esam gatavi vērtīgiem laimestiem. Un tagad sākam šī vakara Viking Loto izlozi. Pirmais skaitlis 48. Otrais skaitlis ir 45. Trešais skaitlis 31. Ceturtais skaitlis 44. Piektais skaitlis 13. Un sestais skaitlis 33. Tagad izlozēsim Viking skaitli. Viking skaitlis šovakar ir 1. Viking Loto izlozēti šādi skaitļi: 13, 31, 33, 44,
45, 48 un vikingskaitlis 1 uz tikšanos nākamajā izlozē.